Esiet sveicināti jūs mājās ēterā Kuldīgas novada vēstis un šoreiz runāsim par saimnieciskiem jautājumiem un uz sarunu esmu aicinājusi SIA Kuldīgas komunālie pakalpojumi valdes priekšsēdētāju Pēteru Gobzem un SIA Kuldīgas siltumtīkla valdes priekšsēdētāju Arti Robertu. Labdien! Nē. Vispirms, ja mēs runājam par Kuldīgas komunālajiem pakalpojumiem, kas tad ir bijis šis 2016. Gads, kā veicies ir? 2016. Gads ir bijis ļoti rosīgs, rosīgāks kā visi iepriekšējā, un tā mums katru gadu viņi paliek arvien rosīgāk, un daudz kas arī ir izdarīts. Kas tad, piemēram, ir paveikts atkrituma saimniecībā? Atkrituma saimniecībā mēs apsaimniekojam visu novadu, mēs aicinām iedzīvotājus šķirot, esam izveidojuši instrukciju, lai cilvēkiem palīdzētu šķirot un tādā veidā samazināt savas izmaksas, esam iegādājušies jaunu atkrituma mašīnu, lai mēs labāk varētu apkalpot visu novada iedzīvotājus. Un kā ir veicies? Šķiro cilvēku labprāt? Šķiro, jā. Un ar katru brīdi cilvēku labāk šķiro un izprot. Un tad, kad viņiem paskaidro, tad, protams, kad tā sašķirotā materiāla kvalitāte ir labāka. Kā ir veicies ar zaļumsaimniecību? Zaļumsaimniecībā mums arī ar katru gadu paliek teritorijas vēl vairāk, kas ir jāuztur labākā kvalitātē. O, tāpēc mēs domājam arī par tehniskiem līdzekļiem, kā to, lai mēs ar tiem pašiem resursiem varētu paveikt vairāk. Šogad mēs esam iegādājuši labu pūtējus, tā kā labs vairs netiek grābts ar grābakļiem, bet sapūsts un tas iet ātrāk un var daudz vairāk un kvalitatīvāk sakopt teritorijas. Tāpat tās ir stādījumi palielinājušies un šajā nozarē strādā 13 cilvēki, kas uzkop visas Kuldīgas skaistās puķu dobes un puķu podes. Nu, tikpat pamanāms, kā puķa dobes ir arī ielas, kā ar to apsaimniekošanu veicies. Jā, Kuldīgā mums ir 80 km ielas, tas ir gan asfaltētas, gan grantētas, gan bruģētas, un tās visas tiek uzturētas kārtībā. Šobrīd, protams, pēc projektiem, kur ir bijuši ar Eiropas līdzfinansējumu sakārtot šīs ielas, mums ir vieglāk to darīt, un mēs varam atkal to jau tādā nākošā kvalitātē darīt, tāpēc mēs viņus arī slaukam, atputekļojam, un tās ir tās lietas, kas ir tādas pēdējos gados uzsāktas no jauna. Vai ziemas apstākļi ir bijuši laikam labvēlīgi pagaidām? Pagaidām ziemas apstākļi ir labvēlīgi, un sals daudz nav izkaisīt, bet tikko parādās mīnus, tad mēs esam gatavi arī gan kaisīt, gan tīrīt ielas. Kas varbūt ir bijis tāds jauns šajā māja apsaimniekošanā? Māja apsaimniekošanā, kā katru gadu mēs piedalāmies Vecpilsētas labiekārtošanas konkursos, kur var iedzīvotāji mēs palīdzam sagatavot dokumentāciju un iesniegt pilsētas domē, kur ir iespējams saņemt līdzfinansējumu. Un tad ir pagalma labiekārtošanā, aktīvi piedalāmies restaurācijas darbos, tur arī mūsu galvenieki ir jau var teikt, specializējušies uz to, un arī restaurātori atzīst, ka viņi labi māka paveikt un ir iemācījušies tās metodas, kā mūsu Vecpilsēta, lai saglabātu, tā viņi arī strādā, un visi tiek izgatavots autentiski, kā tas ir nepieciešams Vecpilsētē. Kas vēl ir tās nozars, ko jūs apsaimniekojat? Mums vēl, mēs arī sētnieki, kas mums ir, kas ir pie uzkopšanas darbiem, tur mums strādā 50 cilvēki, mēs apsaimniekojam arī tirgu un pēdējos gadā mēs arī palīdzam kultūras centrum organizēt visus svētku tirgus. Tas tāds jauns mums ir un, man liekas, ļoti veiksmīgi ir tā sadarbība ar kultūras centru sanākus. Mēs nodrošinām to tehnisko organizēšanu tirgiem. Tas tāds ir, ko mēs ļoti daudz daram, komunicējam ar saviem klientiem un tas ir gan Facebookā, gan mājaslapā, un tajā tādā veidā mēs arī sajūtam, kas tiem klientam ir nepieciešams, kas patīk, kas nepatīk. Aicinam izteikt domas, sūtīt iesniegumus, var mājaslapā sūtīt kkp.lv, gan iesnieguma veidā, gan zvanīt. Tā kā daudz pie tā strādājam, lai uzlabotu savu sadarbību ar klientiem. Vai ir arī kaut kas, es nezinu, no jauns jau plānā nākamam gadam, kas nāks papildus tam, kas ir jau bijis šajā gadā? Noteikti domājam par to, kā tieši pie apkopšanas, kur mums apkopšanā strādā 50 sētnieki, un,
Un tās teritorijas arī palielinās, tāpat tās kā zaļumsaimniecībā, tur mēs plānojam iegādāties tehniku, kas ir gan slauka, gan kā vakumsūdzējs savāc visas putekļas, tā kā tā, lai tā vide būtu tīrāka. Un lai mēs varētu vairāk ar tiem pašiem resursiem izdarīt, tad mums tāds plānā ir iegādāties šādu agregātu. Šādu agregātu mēs esam uz vietas arī izmēģinājuši, lai mēs zinātu, ka tiešām viņš to var izdarīt, jā, un tad mēs būs iepirkums un tā kā izvēlēsimies labāko. Kuldīgas siltumtīkli ir tikko tikuši pie balvas. Kas tad tā ir pa balvu, pie kā esat tikuši? Jā, tā tad pagājušā nedēļā saņēmām balvu, zaļās izcilības balvu. Un šī ir valsts vidas dienesta izveidota un pasniegta balva, ko pasniedzē otro gadu. Un tā tiek pasniegt uzņēmumiem un iestādēm, kas ievēro vidas aizsardzības prasības visaugstākajā kvalitātē, lai samazinātu ietekmi uz vidi. Nu, tā teikt, zaļi dzīvo un zaļi strādā un domā, lai mūsu zemīte, mūsu Latvija būtu tīra un netikt piesārņot. Un šī te balva faktiski vairāk ir tāds apbalvojums un nu, kā tāda pateicība. Materiālā ziņā mēs saņēmām tādu balvu eglīti, ko iestādīt ar domu, kad eglīte aug un kad mums arī attiecās nu, tā kā uz priekšu tāpat strādāt un domāt, lai šie apstākļi nepasliktinātos, lai tikai uzlabotos. Un Valsts vidas dienests ir izveidojis tādu zaļo sarakstu, kur iekļauj šos vislabākos uzņēmumus, kas kalpo kā paraugs citiem. Un faktiski tā ir tāda nu, goda lieta ietikt šajā zaļajā sarakstā. Un tad šī balva arī nozīmē to, ka faktiski mēs esam iekļauti zaļā sarakstā un tiekam stādīt priekšā citiem kā labs paraugs un piemērs. Ar ko tad jūs izpelnījāties uzmanību? Nu, faktiski ar to savu darbu, ko mēs daram ikdienā, ka mēs nu, pēdējos gados sadarbībā ar pašvaldību, sadarbībā ar Eiropas projektu fondiem esam ieviesuši dzīvē nu, daudz uzlabojumus. Pēdējos gados esam nomainījuši kā kurināmo ogles, dīzeļdegvielu, degvielu uz videi draudzīgu, ka mēs kurinam ar šķeldu, ka mēs esam uzbūvējuši koģenerācijas staciju, kas vienlaiks ražo gan ciltumu, gan elektrību tādā veidā nu, šo te zaļo domāšanu realizējuši dzīvē un pēc iespējas efektīgāk tā kā izmantojam resursus. Un ar to arī tā kā esam izpelnījušies. Kāds tad siltumtīkliem ir bijis aizījušies 2016. Gads? Nu, siltumtīkliem tāpat kā komunāliem pakalpojumiem 16. Gads ir bijis gan rosīgs un ražīgs. Nu, mums sanāk tā, ka mēs vienā gadā nu, divas ziemas, vienu tā kā aizvedam, otru sagaidam, kas mūsu tas pamatpakalpojums ir siltumenerģijas ražošana. Un tajā starplaikā, kamēr mēs gatavojamies jaunai sezonai, tad mēs cītīgi pildām mājasdarbus un strādājam pie tā, lai uzlabotu esošo situāciju, lai būtu iespējas jauniem klientiem pieslēgties. Un tad tas ražīgākais un pats nu, tāds rezultatīvākais rādītājs ir jauna ciltumtrases, kas ir izbūvēts. Un te šogad mēs esam 6 tādas posumus izbūvējuši. Esam pieslēguši pie vai raduši iespēju pieslēgties gan skolai, augstskolai, Rīgas pedagoģijas vadības izglītības augstskolai, gan biroji telpām, gan Rennes bibliotekai, gan vairāk dzīvokļu ēkām
gan vecpilsētā, gan nu, kas nav vecpilsētā, bet pilsētas teritorijā. Arī dažām pie mūsu apsaimniekojamām mājām, tā kā mums atliek atkal izvilkt priekšpusi. Jā, un šobrīd vairāk mēs, nu, šajā gadā mēs esam, nu, tā kā ielikuši pamatu, šo te trasi izvilkuši un pievilkuši līdz klienta īpašumam. Un uzreiz nav visi pieslēgušies, jo klientam arī ir, nu, jāsakrāj naudiņu vai nu, jāizdomā savādāks risinājums, kā izbūvēt iekšējos siltumtīklus un tad, ka viņš nu, to iekšējos tīklus sakārto, tad viņš nu, tā kā ir tas lietotājs. Šobrīd mēs esam izdarījuši to mājasdarbu, ir klienti, kas jau ir pieslēgušies un kas jau izmanto šo mūsu pakalpojumu. Un citiem tas būs varbūt nākamgad, varbūt aiznākamgad. Un tas galvenais paveiktais? Jā, tas ir tas rezultatīvākie. Paldies par sarunu! Paldies, ka atnācāt! Un arī paldies skatītājiem! Ar jums mēs tiksimies nākamnedēļ. Atā!